Eglēm izrotātajā Latvijas Loto izložu studijā esam visu sagatavojuši šī vakara izlozēm. Un tur jau nāk arī Nora Mona Šenere. Tātad varam sākt. Labvakar, tā arī darīsim. Aicinu jūs visus ērtāk iekārtoties un sagatavot savas izložu kvītis, lai nākamajās minūtēs mēs visi kopā varam piedzīvot labas lietas. Mēs izlozēsim skaitļus, noskaidrosim, cik vērtīgas kļuvušas uzkrājuma prognozes un sveiksim lēmētājus. Šovakar paziņosim arī Moment Loterijas miljonas papildspēles decembra rezultātus. Bet, ja jūs šovakar neesat reģistrējušies nevienai no izlozēm vai papildspēlēm, jūs aicinu vienkārši just līdzi un priecāties par tiem, kuriem paveiksies. Veiksmi mēs izložu studijā piesaucam bieži. Un tā darīsim arī šovakar. Vai mums ir kādi aizvadītās nedēļas veiksmes stāsti? Protams ir. Un kāda jauka sagadīšanās. Viens no tiem ir par Moment Loterijā veiksme laimētu ļoti vērtīgu laimestu. Ja precīzāk, ir laimēts viens no šīs Moment Loterijas lielajiem laimestiem – 10 000 eiro. Bet tas nav vienīgais aizvadītās nedēļas vērtīgais laimests. Arī Moment Loterijā ar skanīgu nosaukumu Bagāts divi dalībnieki ir kļuvuši par 3000 eiro bagātāki. Šajā Moment Loterijā tas notiek jau 374. reizi. Nora, tu tā priecīgi smaidi. Laikam ir vēl kāds veiksmes stāsts. Tā tik tiešām ir. Veiksmu uzsmaidījusi arī 300 gadus loterijas dalībniekiem. Katrs laimēja 10 tūkstošus eiro. Un tas notiek jau 296. reizi. Un 100 gadus loterija ir viena no tām, kurai ir arī sapiedriskā labuma mērķis. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka iegādājoties 100 gadus loteriju, tās dalībnieki atbalsta spožākos vidējo mācību iestāžu absolventus. Un 100 gadus loterijas stipendijās līdz šim ir izmaksāts jau vairāk nekā 1 miljons eiro. Tātad, gādājot par izklaidi sev, tiek labums arī citiem? Tā ir. Apsveicu visus veiksmaniekus ar vērtīgajiem laimestiem un novēlu, lai veicas arī turpmāk. Un es ļoti gribētu, lai kādam mūsu spēlētājam paveicas nākamās nedēļas Viking Loto izlozē. Jo jau 4. izloze pēc kārtas uzkrājums par uzminētiem 6 skaitļiem un Viking skaitli ir 25 miljoni eiro. Un tas nozīmē, ja viens spēlētājs uzminēs šo kombināciju, tad laimēs 25 miljonus eiro. Ļoti vērtīga ir arī uzkrājuma prognoze par uzminētiem 6 skaitļiem – vairāk nekā 4 miljoni eiro. Iespaidīgi. Jāgaida trešdienas vakars. Bet mums laiks ielūkoties vakardienas Eurojackpot izlozē. 8. decembra Eurojackpot izlozē varēja laimēt 42 miljonus eiro. Un šoreiz tika izlozēti šādi skaitļi. 2. 8, 28, 32, 37 un papildskaitļi šajā reizē 3 un 6. Šobrīd jūs ekrānā redzat, pie kādiem laimestiem ir tikuši vakardienas Eurojackpot spēlētāji. Cik vērtīga ir 12. decembra Eurojackpot izlozes uzkrājuma prognoze? Tā turpina pieaugt un otrdien uz spēles jau 49 miljoni eiro. Uzkrājuma prognoze par uzminētiem 5 skaitļiem un tikai vienu papildu skaitli ir 1 miljons eiro. Sestdienas izložu vakaru turpināsim ar Džokers cipariem. Lai pretendētu uz laimestiem šajā izlozē, svarīgi ir jāapstiprināt dalību un tūlīt pēc izlozes salīdzināt kupona numura ciparus. Jo vairāk cipari no beigām sakrīt, jo vairāk naudas laimēts. Vai laimests būs arī tad, ja sakritīs tikai pēdējie divi? Protams, tad būs laimēti 15 eiro. Bet šī izloze var būt daudz vērtīgāka. Ja sakritīs pēdējie 6, par savu varēsiet saukt Džokers lielāko laimestu – 150 tūkstošus eiro. Džokers ir atbildīgs arī par Latlato izlozes papildskaitli. Tas ir norādīts jūsu Latlato 5 no 35 izložu kvītī un strādā arī tad, ja Džokers šovakar nav spēlēts. Arī tad, ja pirms tam būs sakrituši visi Latlato skaitļi, tas Latlato laimestam pieskaitīs vēl apaļus 100 tūkstošus eiro. Lieliska perspektīva! Džokers pirmais cipars 2, otrais 0, trešais 8, ceturtais 6, piektais 4 un sestais, kas ir arī papildskaitlis 0. Papildspēlē Džokers laimējuši kupona numura cipari 208 64 0.
Kad papildu skaitlis noskaidrots, varam doties pie Latloto 5 no 35 izlozes. Ja jūs piedalāties šajā izlozē, tad savās izložu kvītīs esat izvēlējušies un atzīmējuši 5 skaitļus. Vai varbūt izmantojuši ātra spēles funkciju? Vai vienādi vai otrādi svarīgi, lai visi 5 atzīmētie skaitļi ir redzami uz tām 5 mumiņām, kuras tūlīt tiks izlozētas? Jo tad būs lēmēts šī vakara Latloto uzkrājums? Jā, jo tas šobrīd ir kļuvis ļoti iespaidīgs. Vairāk nekā 106 tūkstoši eiro. Un ja būs sakritis arī papildskaitlis? Tad jau tā vērtīgajam Latloto uzkrājumam pieskaitīsies vēl papildskaitļa 100 tūkstoši. Un tas tiek saukts par lielo laimestu. Un šovakar ir tā vārda cienīgs. 206 542 eiro. Latloto 5 no 35. Pirmais skaitlis ir 25. Otrais 23. Trešais 17. Ceturtais 10. Piektais 11. Šīs dienas Latloto 5 no 35 izlozē laimējuši šādi skaitļi. 10, 11, 17, 23, 25 un papildskaitlis šovakar ir 0. Vai esat gatavi uzzināt šī vakara veiksmīgo Jokers 7 ciparu kombināciju? Jāsaka, ka veiksme šajā izlozē var būt arī ļoti vērtīga. Protams, arī šeit svarīgi, lai piedaloties kādā no skaitļu izlozēm, esat atzīmējis dalību Jokers 7. Un arī šeit, līdzīgi kā Jokers, laimesta lielumu nosaka tas, cik daudz kupona numuru cipari no beigām sakritīs ar izlozētajiem. Bet nu iesaistīti jau visi 7. Tieši tā. Un to mums saka priekšā jau izlozes nosaukums. Un ja jau ciparu vairāk, tā tad arī laimests vērtīgāks. Ja sakritīs visu 7 ciparu kombināciju, būs laimēts Joker 7 vērtīgākais laimests – 750 tūkstoši eiro. Joker 7 pirmais cipars 3, otrais 0, trešais 0, ceturtais 3, piektais 9, sestais 0, septītais 9. Papildspēlē Joker 7 šovakar laimējuši kupona numura cipari 300 3909. Vai šis mūsu izložu dalībniekiem ir bijis gana veiksmīgs vakars? Jūsu uzmanībai izlozes rezultāti? Un lielais laimests uz nākamo izlozi. Un kā jau solījām, šo izložu vakaru noslēgsim ar Moment Loterijas miljons papildspēles decembra izlozes rezultātiem. Moment Loterijā miljons iespējams laimēt līdz šim Latvijas Moment Loteriju vēsturē vislielāko laimestu 1 000 000 eiro. Nu pat klajā laista jauna sērija. Tātad ar vienu no iepriekšējās sērijas vēl nelaimēto lielo laimestu, nu jau šobrīd 3 000 000 vērti laimesti gaida savus jaunos īpašniekus. Šī ir tiešām lieliska ziņa, kura ļoti piestāv šim brīnumu gaidīšanas laikam. Ja šoreiz jūsu miljonas biļetē nav bijis laimests, to iespējams piereģistrēt papildspēlei un dot tai vēl kādu iespēju atnest laimestu. Decembra izlozē piedalījās 21 693 nelaimējušas miljonas biļetes. Un mums ir zināmi visu 8 veiksminieku vārdi. 1000 eiro šodien laimē Armands Svika, Artūrs Pantelējevs, Arta Reinholde, Jānis Majors un Sandra Anohina, Māris Everts, Ilvars Žurēvičs un Daina Diana Cēbere. Vēl viens aizraujošs izložu vakars veiksmīgi aizvadīts. Jā, viss, kas bija ieplānots, ir paveikts. Skaitļi ir izlozēti, uzkrājuma prognozes nosauktas, veiksmes stāsti izstāstīti un laimētāji apsveikti. Laiks uzņemt brīvdienas. Rīt otrā advente. Iedegsim vainagā otru svecīti un baudīsim laiku kopā ar saviem mīļajiem. Visu gaišu!